kā valsts budžets ietekmē procentu likmes. Valstis, kas dzīvo ar budžeta deficītu, ir spiestas aizņemties. Naudu tam aizdod uz procentiem, jo procenti lielāki, jo valstī mazāk naudas citiem izdevumiem. Procentu lielums jeb likmes parāda, cik aizdevēji uzticas parādniekiem. Jo lielāks risks, jo augstākas procentu likmes. Krīzes sākumā uz milzīgajiem valstu parādiem finanšu tirgi nereaģēja adekvāti. Parādi auga, bet likmes nepalielinājās. Aizdevēji arī eirozonā tagad ir kļuvuši par fiskālās disciplīnas uzraugiem. Tām valstīm, kas aizņemas mazāk un tērē saprātīgāk, procentu likmes ir zemākas. Situācija pēc nesenajām vēlēšanām Itālijā parādīja, ka tiklīdz rodas šaubas par to politisko gribu dzīvot taupīgāk, procentu likmes strauji pieaug. Tas mudina politiķus savest savas valsts finanses kārtībā. Latvijai ir izdevīgi iestāties tādā eirozonā, kurā ievēro fiskālo disciplīnu.